Labvakar, darbie skatītāji! Jūs skatāties vienīgo ziņu raidījumu, kas atklāja patiesību, vismaz daļu no tās. Šovakar runāsim par dažādām mums svarīgām tēmām, kas nebūs ne ekonomika, ne politika, bet kaut ko, kas mums ir ikdienišķi tiešām svarīgs. Un arī par radošajām inovācijām, jo kāpēc gan ne? Sāksim ar pašu svarīgāko - modi, jeb cik ātri tā var kļūt par atkritumiem. Pieslēdzamies mūsu reportierim Jānim. Jāni! Esiet sveicināti, skatītāji! Es atrodos šeit pie tirdzniecības centra, kur cilvēki pērk lietas, ko viņi nekad neizmantos. Jā, es runāju par ātro modi. Cilvēki šeit var iegādāties preces par niecīgu samaksu, bet ar garantiju, ka tie nonāks atkritumos. Kā statistikas dati liecina, tad tas veicina piesārņotību vides un darba eksploatāciju. Uzjautāsim garām ejošajām domas par šo tēmatu. Sveiki, kā jūs godāt? Ilta. Sveiki, Ilta. Ar kādu mērķi jūs dodaties uz iepirkšanās centru, pareizi? Pareizi. Ar kādu mērķi? Rīga plāza -90% ar, mīnusā parādīšu. Stāvat. Mēs tieši raidē. Mēs būsim vēlāk. Būsim televīzijā. Tā, šitais te, jā, kleitiņa. Vakar nopirku. Jums jau arī labi izskatās. Nopirku vakar kleitiņu, patausa tādu čamdat. Nav labākais, vai ne? Plīsīs, vienreizais, bet tas jau nekas. Plīsīs. Tāpēc tagad -90. Iešu, kantēšu uz šito. Un, jāsnīka vienkārši nopirkšu 3, gabu 3. Un, tāda vienkārši visa vasara man būs šitā Leopard glamour printā. Bet vai jūs esat aizdomājusies par vidas ietekmi šādu pērkot apģērbs vairumā un īsumā? Palielam tā ir ātrā moda, to sauc par. Es nedomāju, es pērku. Labi, paldies. Kā jūs sauc? Ilta. Paldies, Iltai. Un esam kritiski domājoši un rūpējamies par vidi gan sev, apkārt, gan arī par nākotni. Pievienojamies apakaļ studijā. Paldies Jānim, un, diemžēl, viss tiek izmests, bet uz brīdi mēs jūtamies stilīgi. Tā diezgan paradoxāli, ka mēs katrs saprotam, cik situācija ir briesmīga, bet uz to pievēram acis. Gluži tāpat kā agrāk tika pievērtas mutes, kad radošums tika kontrolēts ar pavēlēm. Pieslēdzamies Artūram no notikuma vietas. Artūr? Esiet sveicināti, skatītāji! Mēs atrodamies vietā, kur kādreiz raidīja radio pārraides un informēja par svarīgāko informāciju, bet iespējams arī selektīvi filtrēja visu to. Radošo industriju uzņēmumu varēja darboties radoši, ja vien tas atbilda noteiktajiem rāmjiem. Lai kļūtu par radio balsi, nepietika tikai ar balsi labu, vajadzēja būt arī lojalitātei. Klausītāji dzirdēja tikai pareizo informāciju, bet ja kāds runāja nepareizi par realitāti, viņa balss drīz vien pazuda no ētera. Mūsdienās šo sauc par algoritmu kļūdām sociālajos tīklos, un esam pieaicinājuši influenceri pateikt kādu viedokli par šo visu. Tūlīt es pati pirku jāviet. Tā. Ir iepublicēja tā te. Kā jūs sauktu? Man stāv Šamāl. Ar garo L. Priecājos satikt jūs. Sakiet jūsu viedokli par padomu laikos šo cenzūru, vai jums ir saskatām kāda saikne ar mūsdienām? Sarežģīts jautājums, tā teikšu atklāti. Bet, nē. Es nedomāju, ka šīs divas zemeslodes var salīdzināt. Tas ir pirmkārt un otrkārt, ja ieliek hashtag pati pirku, ir vārda brīvība. Kāds jautājums? Visticamāk, jūs pateicāt ļoti labu šo informāciju. Paldies jums! Tad es paņemšu, jūs viens intervēties šeit? Jā. Es varu to puisīties kameras pieņemt? Viņam ir jābild savs darbiņš. Darbiņš. Atnāc. Nākat šurp būdzu. Tu paņem kameru. Stāvet tas. Stāvtāk. Tā smukulīt. Kāds ir vārdiņš?
Raufs. Raufs, tas ir kā zvirbulīts putniņš. Operators. Operators Raufs, ja? Ko jūs domājat par influencēšanu un gara brīvību? Ritmiskāk. 1 sekundē ir šis uzņemšanas laiks. To tiktu kājā. Es neesmu tiktu kā. Skaidrs, tā tad jaunatne mūsdienās, ja? Beidzam laikam, ja? Paldies par šo informāciju. Atgriežamies studijā pēc iespējas drīzāk. Vārds studijai. Paldies, Artur! Tiešām nomierinoši uzzināt, ka kādreiz radošanas bija tik brīvi izpausts, ja vien to kontrolēja pareizie cilvēki. Bet tagad pievērsīsimies kādai īstai radošai inovācijai. Zaļākā darba vide. Liena, vai tas nav kaut kas inovatīvs? Labāk ar kolēģi. Tā tiešām ir jaunākā inovācija. Šobrīd atrodamies mežā, kur cilvēki nāk klāt pūstos. Taču ne šoreiz. Šeit mēs varam ieraudzīt pilsētniekus, kam pastaigā pa mežu ir kā jaunākais trends, proti dabai draudzīgs birojs. Dabas tūms ir kā uzlabo produktivitāti, bet patiesībā tas nozīmē tikai to, ka tagad mēs varam strādāt visur un nekad neatpūsties. Un, protams, būt dabā ir svarīgi. Tik ilgi, kamēr ir labs, interneta pārklājas. Eksperti uzskata, ka daba mums palīdz atslēgties no ikdienas stresa. Tad šeit ir vērojams, ka tas palīdz atslēgties tikai no sava Wi-Fi. Proti, runājot par dabas baudīšanu, mēs varam runāt arī par klusuma retrītiem, kur cilvēki samaksā bargu naudu, lai vairākas dienas nerunātu. Jebšu, viņi praktizē to, kas notiek jau mums ikdienas attiecībās. Un tas arī viss šai reportāžai. Atpakaļ uz studiju pie jums, kolēģi. Paldies, Liena! Tik tiešām nekas nerada tik lielu mieru kā putu čivināšana, kamēr priekšnieks bļauj par kavētiem termiņiem. Un šo mēs arī noslēdzam šīs pēcpusdienas raidījumu. Atcerieties, pasaule mainās, bet mēs paliekam tepat uz vietas ar jums, kā otrdienas pēcpusdienu. Paldies, ka skatījāties. Ar jums šodien kopā bija Emīlija un es Mārcis, un uz tikšanos nākamreiz. Ja vien mēs vēl pastāvēsim. Visu labu!